No 29. oktobra līdz 3. novembrim Latvijas dzelzceļa vēstures muzejā norisināsies gadkārtējā modeļa dzelzceļa izstāde Liliputija. Šī ir trešā jau izstāde, un katru gadu mēs mazliet pieliekam klāt. Nu, šoreiz ir paredzēti vairāki maketi, bet kas ir nācis klāt, pats galvenais ir divi tādi ļoti papildinoši izstādi notikumi. Pirmais ir meistarklases, tad tie, kas Latvijā ir izpieredzējušākie modelisti, dalīsies savā pieredzē. Un tas notiek pirmo reizi. Nu, es ceru, ka tas pamudinās daudzas cilvēkus, arī varbūt pievērsties šim hobijam, vēl jau vairāk tāpēc, ka varbūt Latvija nav tā izplatītākā vieta, kur līdz šim cilvēki nodarbojas dzelzceļa modelismu. Otra lieta ir tāda, kad mēs mēģināsim arī šo to pamācīt sevišķi jaunākajiem dzelzceļa entuziastiem tādā ziņā, ka no ar ko vispār sākt. Ja, nopirkt vienu vagonu vai tur vienu lokomotīvi, tas ir naudas jautājums. Ja jums tā nauda ir pietiekoši daudz, jūs varat sapirkt kaut 100, kaut 1000 modeļu, bet tas jau nav dzelzceļa modelisms, tā ir kaut kādu veidu kolekcionēšanu, ko būtu paveikt. Dzelzceļa modelisms ir tāda, kad ir reāla vide, kurā šos modeļus var izmantot, darbināt, ja, un pēc iespējams, ka pēc tiem pašiem pilnīgi principiem, kā tas notiek arī lielajā dzelzceļā, un tā ir tās sāles. Ja. Tas ir tas, kas visvairāk aizrauj. Uz kā to sliedi likt, kā savienot vienu sliedu ar otru, kā veidot ainavu, kokus, mēžu, tās pašas mājas, no kurienes ņemt šo māju, nu, teiksim, arhitektūru, ja, tad faktiski tas process Latvijā ir jādara tā, kad jābrauc uz konkrēto vietu, ja jūs gribat šādu te stacijas ēku, kad dabūt uz modeļa, ja, tad jums pašiem būs viņi, acīm redzot, jānomēra, vai labākajā gadījumā jāatrod pats projekts ēkas, ja, un tad tas viss jāsamazina attiecīgajā mērogā. Tie, kas grib mācīties kaut ko būvēt, sākt no nulles, no jauna, ja, tiem obligāti ir jāpiesakās, jo mums būs darbnīca jauniešiem, bērniem iespēja pašiem salikt savu ainavas fragmentu, kurus pēc tam mēs apvienosim un veidosim vienu lielu, lielu apli. Nu, varbūt tas vairs nesanāks aplis, es ceru, ja tas būs ovāls, ja, jo vairāk būs tie dalībnieki, jo garāks būs tas taisnais gabals. Ja. Savukārt meistarklases notiks katru dienu par citu tēmu, būs gan lokomotīva, pārbūve, nu, teiksim, tad aktualizēšana viņa atbilstoši mūsdienu Latvijas situācijai, jo kā jau es iepriekš minēju, tieši priekš Latvijas nevienu vagonu, nevienu lokomotīvu tā īsti neražo. Kaut gan par vagoniem tā nevar teikt, vagonis dažus arī ražo, jo, lai cik tas arī nebūtu pārsteidzoši, uz šādu ļoti nelielu dzelzceļa modelistu, teiksim, daudzumu, Latvijā ir, ja nemaldos, 4 komersanti, ja, kuri izgatavo modeļus. Tiesa nepriekš Latvijas tirgus. Tas noiet pamatā mums ir austrumos, tad tas ir pamatā Krievijas, Ukrainas tirgi, un mums tas mantojums no padomu laikiem joprojām ir, un mēs viņu izmantojam arī mūsu tranzīta pārvadājumos, mūsu placliešu dzelzceļos, un līdz ar to arī tie modeļi ir atbilstoši tādu pašu gandrīz kā Krievijā šobrīd tiek izmantoti, kā Ukrainā un citās bijušajās padomu savienības valstīs.